Iekš, kam tas ir? Viņš nav ne ciet, ne vaļā, viņš tā līdz pusē kaut... Nu, tāds viņš ir. Nu, dizains ir baigi labais tāds, jā. Sveiciens ātrumu cilvēki LMT Strāvi un LMT Vietelevīzijā. Šodien mūsu nodaļā bez ABS Egils un Alfa Romeo. Sveiks, Egil! Sveiki! Klau, nu, Alfa Romeo ir tāda mašīna, kur laikam ir baigā leģenda, skatās pagātnē, neticama leģenda. Un šobrīd tā kaut tāda... No kurienes tu tā mīlestība pret Alfām? Tas kaut kā netīšām sanāca. Es biju tālu prom Anglijā, man vajadzēja mašīnu. Es nezināju, kādu paņemt, nu kā ikdienas mašīnu. Un gadījās, ka bija viena Alfiņa, kas bija kaut kad pāris gadu vecs, Brera. Smuka mašīna? Jā, smuka mašīna, jā. Un baigi labi iet un tā tālāk. Un es biju aizbraucis uz servisu, un servisā viņi man saka, ej, bet tur būs Alfa pasākums. Turpat netālu. Stundas braucienu attālumā. Nu, negribu aizbraukt, nu aizbraucu. Es aizbraucu, tur es ieraudzīju tādas autiņas, pa kuriem man nebija ne jausmas. Nu, un tā kā es to Angliju pametu, es vienu tādu paņēmu, un tā tas viss sākās. Un tagad ir jau pieci braucami. Ja tu saka, ka tu izbrīnījies ienākot Alfa pasākumā pirmo reizi Anglijā, tad es esmu izbrīnījis par šo braucamo. Es tādu neesmu redzējis. Kas tas ir? Tas ir Alfa Romeo Montreal. Šis konkrētais ir ražots 73. Gadā. Visu dzīvi nodzīvojis Vācijā, un nu jau divi gadi viņš ir šeit. Viņa lielākais stāsts ir tas, ka tas bija 67. Gads Monreālā, bija pasaules tirdzniecības izstāde, un šis bija, nu, teiksim, galvenā odziņa, ar ko itāļi centās parādīt, mēs to varam. Tad muskuļu demonstrācija. Jā, jā, un tur viņi parādīja prototipu, nu kā tad viņi sauks, kā tad sauks, nu tas notiek Monreālā, nu nosauc pa Monreālu. Un visi domā, jā, nu baigi labais auto. Un izdomāja, davai laižam mēs viņu arī sērijā, viņu ar minimālajām izmaiņām palaida sēriju ražošanā no 70. Gada. Ir tā ļoti labi tā pārskamība, mēs tās astatni ļoti slaida tieva, mēs labi redzam apkārt, jā, jā. Nestaudies to, ka tā it kā galva griestos. Nu, stils te ir, te viss ir kārtībā. Kresņā no Itāļiem mēs varam pamācīties kafiju uzvārīt un dzīvot ar stilu. Viņi arī saprot, mēs, ka tādā Peugeot mašīnē nav jābūt šausmīgi akurātai, viņai jābūt tādai. Nu, ka... nu, apakšā viņai tur varētu būt, ka ir nu, viss ne tā kā gribētos, bet, bet braukšanai viss ir kā vajag. Un kaislība tur ir. Nu, cik ņem ir zirga spēki? 200. Tas ir pie svara kaut kāda tonna, ne? Nu, bišku virs tonnas, jā. Tas ir no... No rūpnīcas 200. Nu, tu reķini 200 zirga spēki pie svara virs tonnas. Tas ir ļoti mūsdienīgi tāda svara un jaudas proporcija. Viņam vajadzētu diezgan jāstriet. Nu, viņš tā kā viņš ieskrienās, viņš iet ļoti labi, jā. Viņam spidometrs nevelti beigās saka 26, un tur viss jāreizina ar 10. Aha, tā kā līdz 206, ņem ir tas limiters. Jā, jā, jā. Es tik ātri neesmu mēģinājis, bet nu, kaut kādu pusi spidometru ir mēģināts dabūt. No tik rasnām riepām arī, lai 200 nevajag braukt. Viņam nav ātruma indeks. 200 viņš ir paredzēts, ka viņš varētu iet pa Vācu autobānu. Kā, bet viņa pat strādā šitāda 50 gadu veca pneumatika? Viņa nestrādāja, ka es viņu dabūju, viņa tika atjaunot. Jā, tur ir viņam no vakuma aiziet bunduļi, kas bija viss izkaltuši, viss tur bija beidzies. Nu, jā, bunduļus atjaunoja un tad viņš atkal sāka strādāt. Bet viņa tāda ļoti tāda, nu, tāda stirna, tāda viegla, tāda trauksmaina, tāda nav nekāda smaguma tajā mašīnā. Nē, nē, tas ir, jā, itāļu dizains tāds ir, jā. Šis saka amerikāņu mašīnām tāds, nu, jā, bet kodam, nezinu, Pontiekam. Bez kaut kādas nozīmes, tikai, lai dabūtu tajā vietā bišķi augstāku motortelpu. Ā, tā būtībā, ja viņi gribētu tā kā plakan, tad motoram augstākais punkts ir šeit, tad tā mašīna izstās resna. Ja viņi šito nolaiž lejā, tā mašīna uzreiz izstās slaidāk. Nu jā, tur apakšā ir šprici un viņai bišķi pietrūk vietas, lai tas viss aiziet. Viņu ir vācietis pārkrāsojis, viņa oriģināli bija oranža. Es esmu atradis vietas, kur ir vēl oranžais, un viņa ļoti labi izstās oranža. Jā, jo tas paneļa tās tonis liek domāt, ka te kaut kas ir, ne? Panelim bija jābūt melnam, viņa pārvilka ar ādu, slikti pārvilka. Tas tur ir vēl kur augt. Jā, tas viss ir jāatjauno atpakaļ, jā, nu, nav vienkārši... A, tu negribētu viņu oranžu? Es viņu gribu oranžu. Jā, tad viņš būs oranžu. Tad, kad viņš tiks atjaunots, viņš būs oranžu, tā kā viņš bija dzimis. Tā kā mēs redzēsim, braucam pa šoseju oranžu šito Alfa Romeo, tad mēs zināsim, ka tu esi pārkārsojis mašīnu. Jo cits jau tāds, neviens Latvijā nav. Nav arī tuvākos, man liekas, 500 km nevien.
par Lietuvu, Igauniju mēs arī zinām, ka nav nevienam. Labi, tas zināmā mērā, tad tāda vientuļa sajūta, nav neviena doma biedra, ko parunāt tieši par šito mašīnu. Šī Igaunijā, Lietuvā nav neviena šī tāda. Nu, Latvijas alfisti viņu arī ciena, jā, viņi arī labprāt. Parunā, bet viņam nav ko to pretī pastāstīt. Nē, nu labi, bet ir jau, kā es teicu, visi sādi citi dīvainīši pasaulē, kuriem arī ir tādas mašīnas, jā. Un notiek Monreāls sajiet, arī Vācijā, Šveicē, kur viņas ir vairāk. Un... Nu, stādu vajadzētu aizbraukt, kas tu ielēc kaut kādā ķīlē, uz ķīles prāmi un nu, čikibriki Vācijā. Ar šādu stāvokli būtu kauns bišķi. Ā, tas vēl neskaitītos tāds labi. Jā, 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 bet tad, kad viņu atjauno, tad protams, ka varētu. Es tur štaistaisīju logu? Jā. O, solīgi. Es attaisīju to tristurīšu logu un tad viņš bišķi pūš, lai nesvīst logu cietu. A trīs turīs taisās šo grozāmo pogu? O, jo, Fēdī, cik interesanti. O, jā, man arī taisījās. Jā, jā. Solīdi. Tagad var te... Nu, labi smērē, nekāda vaina nav. Nē, nu viņš... Nē! I loks uzreiz atsvīt, lai sev braukt ātrāk. Ļoti labi. Ļoti labi. Un te jūtu visi itāļi kaislīgi. Un viss notiek. Ātrum, jā, viņš ir īsa bāze, bet viņš ļoti līdzena par tādu šūpojumu asfaltu brauc. Tur viss ir kārtībā gan ar to nu, viņš komfortu. Viņš negratās, viņš ne. Stabilitāte ir uz ceļa. Ja? Tā kā nejūt, ka būtu kaut kas slikts. Kaut. Viņš uzvedās tā kā garāka un platāka mašīna. Jā, ļoti jā. Normāli. Ļoti normāli brauc. Ļoti labi. Bet tev arī bija šugunciekšā, tev biķerni kaut kas patīkās. Jā, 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 protams. Tāpēc man ir uztaisīta mašīna tur viņš biķerniekiem. Jā, jā, jā. Mieres jau nav, vajag jau pagāst, ko tur daudz. Jā, jā. Un te redzam, ka mašīnai nekam daudz nav jābūt. Sešas slēdzīši, divi bīdāmie ventilācijai mašīna darbojās. Jā, jā. Visi tie mūsdienu navaroti, ko mēs no tā iegūstam vēl cīnā. Nav vajadzīgi, jā. Braukšanas prieku tas nevairāk. Gādi, un tas mēlīs, tas ir taura šitie te vidū? Jā. Un viņš pie tam var šitā. Tāks. Ā, var toni mainīt, jā, var zaķi sasākt. Tas viens saucās pilsētas variants un ārpilsētas variants. Ā, nu kā skaļāk klusā. Pilsētā var dāmai pie loga uztaurēt zolīdāk. Jā, jā, jā. Lielā ātrumā var ieslēgt lielo tauru. Nē, viņš ļoti tā priekš. Priekš tiem gadiem viņš ļoti jāstriet. Tas arī ir viens no iemesliem, kāpēc man tās Alpes patīk. Ja? Jā. Nu ir, jā, nu ir patīkama viņa brauc. Nav nekāds ne ļurkāšanās, nekāds spēlēšanās. Nu, kaut kā pat riteņi ir nosvarot, nekas nepurinās. Tas jau ir rādītājs. Ja man būtu tāda mašīna, es toču gribētu ērā kaut kur uz Itāliju pabraukāties, lai viņa savā dzimtajā ainavā. Viņam ir vēl daži sīkumi, kurus vajadzētu sataisīt, lai būtu droši, ka viņš gan tur, gan atpakaļ aizbrauks. Es viņš tā ieta līkumā. Varbūt tādā SCT pārvietienā viņš nav mūsdienu sporta mašīna, bet tā viņš iet ļoti labi. Ja, zini, ir cilvēki, kas viņu stais pa trases mašīnām. Ja viņš žēl kaut kur trasē šito iezvanīt betonos, nu tas nav to vērts. Tas cilvēks, no kā es pirku, viņš teica, viņam pirms tam viens arī bija braucis skatīties, doma bija uztaisīt viņu pa trases mašīnu, bet viņš pārdomāja, ka viņam nu, tas... Nē. Nu, tad izgadījos, ka es viņu paņēmu. Kāds tāds gofrēts jumtiņš. Nu jā, tas ir arī Alfām ir šitādi te tieši. Viņam arī sēdekļi nāca šitādi baš tādu vilnīti daudziem modeļiem. Jā. Viņš reiz tādu aristokrāti iedod. Nē, viņai tās gaitas īpašības ir labākas, nekā es biju iedomājies. Viņa tā uz ceļa turās tiešām itāliski sportiski. Nu, tur ir tās dažas lietas, kas ir nomainītas piekarē, ko ir atklājuši angļu alfa speciālisti, lai viņš būtu labāk vadāms. Viņš ir zemāks tā kā. Bišķi zemāks, jā. Viņam arī bremzes ir uztaisītas tādas, kas bremzē, jo viņam no dzimšanas bija tādas, kuras mēdz arī nebremzēt. Nu, jā. Nu, ja šādi viņš brauc, ja tad viņu vajag apturēt arī. Nu, tas... Nu, jā. Tam jābūt ir proporcionāli, cik viņš ieskienās, tik arī dusmīgām bremzēm. Jā, jā, jā.
Remža suporti nav oriģinālie, bet viņi ir nu, mūsdienīgi uzlikti. Ja, nu, tas ir tā atkāpa no vēstures. To arī palasot fórums, ja cilvēki saka, nu, nevajag ar viņiem braukt. Ja, nu, dabūs pirkt jaunu restīti priekšā. Ja brauks, ne tikai restīti, jā. Visu dabūs jaunu pirkt. No sākuma tur bija cita motora domāta, bišķi citādāk, jā, bet, nu, jā, principā viņš gandrīz vai viens pret vienu tāds aizgāja, kā bija nu, kāds izstādā. Kāds ir motors? V8, bet viņš ir tikai 2,6 litri. Bet, viņ, nu, ir zuļdaudz. Jā, ir zuļdaudz, un viņam ir tas, ka tajā laikā, 70. Gadā, jā, tad jau parādījās šprice. Jau, 70. Gadā? Jā. Mēs jau Žiguli neesam šeit redzējuši šai pusē robežai, a tur jau šprice esam redzējuši. Nu jā, šis ir laika biedrs Žigulim, jā, pirmajam, kapeikai. Nu, pat mazliet jā, vēl vecāks, tā kā es nu jā, šis konkrēts 73. Gads, tā kā viņš jau... Izgatavoši, jā. Jā. Un tā šprice ir ļoti agrīna, nu, dēļ tās arī ir dotā brīdī dažas problēmas, jo tās pašas šprices sprauslis tādas vairs neražo. Viņas ir, nu, tajos laikos viņi izdomājuši bija savējās, mūsdienā tādu nav. Viņas var tikai restaurēt, šim arī vajadzēja restaurēt. Man bija jāsūt uz Ameriku vienam vecam meistaram, kurš zina, kā viņas restaurēt, viņam ir aparatūra. Un, jā, viņš norestaurē, atnāk atpakaļ, ieliek, brauc. Jā, pirms tam viņš tur šķauda, neiet un tā tālāk. Tā projām, tu būtībā arī nemēģināja riskēt ielikt kaut kādu jaunāku degvielas to padevu sistēmu un vienkārši lai braukt un mēģināt dabūt veco apakaļ. Bija vien brīdi doma, jā, ka ja es ar viņu netikšu galā, tad ir cilvēki, kas ir taisījuši uz karburatoriem. Atpakaļ. Jā. Un vai arī kaut kādas modernākas šprices, bet nu, jā, ja gribas viņu saglabāt, nu ja var saglabāt, kāds viņš ir, tad labāk taisīt, nu, maksimāli uz to oriģinālo, jā. Klobet, no dienas pats 70. Gads sāk laist šitā mašīnā ārā, un tur jau pāris gadi un sāk degvielas krīze klauvēt pie durīm. Tieši tas arī šo mašīnu nogalināja tajā tirgu, jā. Viņi ražoja līdz 78. Gadam, precīzāk viņi tirgoja līdz 78. Gadam, ražoja līdz 76. To cilvēku nepirka, jā. Nu, viens ir tas, ka viņam tas lielais motors, degvielas patēriņš 17 litri pēc grāmatas. Cik godīgi. Jā. Nu, viņi jau grāmatā pasaka, jā, nekā laba necerēt, nav. Jā. Un tajā laikā viņš arī maksāja 3 reizes dārgāk nekā jebkur cita mašīna. Ja? Tā ka, nu, viņiem bija ļoti laba doma, ka šis auto varētu aiziet kaut kādam dārgam segmentam, bet nu, degvielas krīze viņa lielā ziņā nogalināja. Un tad, tagad, atkal mūsdienās, cilvēki saprotuši, ev, bija tāda laba mašīna, un kuras vien var tās cenšas saglābt. Viņas tika uztaisītas mazāk kā 4000 auto. Es pieļauju, ka 2000 nav pasaulē saglabājušies, jo tie, kas viņas pirka, mēdz ar viņām kaut kur ieskriet un sadauzīt, un daudzas no viņām ir naglās aizgājušas. Te ir kaut kādas lūkas vai kā ventilācija, bet motors ir priekšā? Jā, tas ir salona ventilācija. Ā, vienkārši tā no sāniem, lai tā kā būtu. Jo būtībā tādas jau taisīja mašīnām, kurām sirds ir pakaļā. Nu, viņš principā no sākuma bija uzzīmēts ar domu, ka būs arī aizmugurē tas dzinējs. Nu, jā, tur tā kā ir vietas pietieki, tas viss. Jā, bet nu, tad, kad viņš sāk ražot sērijā, tad aizgāja priekšā tomēr. Ir tā, ka mašīna ir uzzīmē tā, ka gribam liekam tur, nekas nav jāpārzīmē. Kaut ko bišķi pārzīmē, jā, bet principā jā, viņš tāds viņš ir, jā. Jā, šitas tā kā liek domāt, ka varbūt ir aizmugurē. Nu jā, bet... Bet izmēr, tur... tāds palodze, kur laikam tajā laikā satiks drošību, nevienam, nesat arī atstāt mierīgi, nezinu. Nē, tas ir bagažnieks. Jā, bet tu uz tā vācim uznoliec bībeli un bremzējot dabūt pa pakaustu, tad pa to viens nav domājis tajā laikā. Nu jā. Par šito attaisīt kaut kā? Jā, protams. Šitais stikls ir... Tad te mēs attaisam, vēl mēs neko īstenam, no, mums vēl jātaisa šitas. Jā. Un tagad tu esi bagažniekā, jā. Tagad ir normāli. Te ir bagažnieks, jā, nu, bāka, rezervas rats un tā tālāk. Un lai svars būtu kaut kā izvedās normāli, tad akumulātors aizmugurē, ja bāka aizmugurē, jā. Priekšā. Un te tās nav otrā sēdvieta rinda, tās arī ir bagažnieks. Tā ir tāda sila, kur nolikt mantas, viņš nav četrvietīgs pēc papīriem. Nē, viņš ir pēc papīriem divvietīgs. Viņa nav gluži sila, viņam tur ir vietas, kur āķus ielikt, lai bagažu varētu nostiprināt. Pieštropēt, ja? Jā, ka viņa tev nelido virsū. A, nu jā, drošības josti arī, nu, bet 17. Gadā bija drošības josti, jā? Viņi kaut ko izdomāja, nu, un es viņu dabūju, viņam jau bija, un es viņus ieliku vienkārši jaunas, bet principā tur bija iespēja viņus pielikt.
Un tā ventilācija, kur tā ienāk, tā arī iznāk. Tur ir ļoti labi. Tur ir vispār skaļruņi. Nu, te ir augšā, tā ir ventilācija, tā un apakšā tur ir skaļruņi radio. Tur pat pie auss klāt. Jā, tas jā. Diezgan pārdomāts automobils. Jā, jā. Bet nu, tie spīdometrs un visi nu, tas ir viss tā kā kuģim, jā. Tur nevienai mašīnai šitāds nav. Pulkstenis tādā trīsstūrītī apaļš iemānīts. Nu, jā, tas to viņi ir. Būtībā viņa to spīdometru tiem pulksteņiem atdarina tā kā Alfas to logo ar to krustiņu nu, garogā. Kaut kādā ziņā, jā. Tikai bet, daudzām Alfām ir šitie tie divi apaļie pulksteņi. Bēķis tās viegls, elegants, nav tā kā mūsu dzenu. Bet viņš ir ērts, labs. Jā, viņš ir tāds, nu, tāds tiešām slaids, sportisks. Jā. Bet nu no skatuņa tā, nu gandrīz tā kā Lambo varētu teikt. Nu jā, jā, tā, nu viņi vecākais brālis ir Miura, jā, tas pats cilvēks, kas zīmē Miuru, tas pats arī zīmēja šo, jā. Tā. A, viņš nav bet tā laizmucis no savām iedvesmām, jā? Nē, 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 viņš tur bija dažu gadu atšķarpi, jā, un tā kā sāna profils ir, jā, varētu teikt, 90% tas pats, jā. Nu, Miura, protams, ka ir vēl retāks auto, jā, un tas ir vēl grūtāk iegūstams, jā, bet nu, jā. Bet tu sāki interesēt par tām Alfām, kurā brīdī, nu, kas tev tur paķēra, kas tajā mašīna ir tāds vai tajā filozofijā? Viņai kaut kā dīvaināk tā dvēsele iekšā, ja, ka ar viņu ir patīkam braukt, kaut arī, nu, šim arī nav ne ABS, ne kā, ja, tur kompjūteru viņam nav, ja, viņam vienīgais, kas no pastiprinātājiem ir, tas ir bremžu pastiprinātājs, ja, nekā cita nav, ar viņām, nu, ir vienkārši kaivs braukt un tāda mašīna nav daudz arī, ja? Nu, negribas atkārtot tos 190 Mercedes, kas visiem ir, vai pagodas, vai kas tur, ja, kur ir saražot, nezinu, 100,000 eksemplāros. Nu, tas ir kaut kas citādāks, ja, un uztaisīja vienu, uztaisīja otru, nu, un tad jau pie nākošajām ir, jau roka piesist, tu skaties, reku, tas pats risinājums viņiem jau bija uz citu mašīnu, un zin, kā viņus uzcelt augšā, ja, jo, nu, šādai mašīnai, kas ir, tik maz uztaisīt, protams, ka viņam rezervas daļa dabūt ir, nu, challenge. Bet tu esi arī kaut ko te darījis, kaut kas caurūs jaunas tev? Jā, nu, tāpēc, ka tas viss bija izkaltis un tur laida garām, jā, tātad visas gumijas caurules ir jaunas, eļas caurules jaunas, visas degvielas caurules jaunas, svečvadi jauni, protams, jā, un te ir, kur ir tie bunduļi, kas virina acis. Ap, tā pneumatika, jā? Jā, jā, pneumatika, jā, un šitien te viņam ir šprice. Apakšā, ļoti kura amazami. Viņa tiek... Bet uz katru cilindru špricer, ja? Jā, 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 jā. Nevis un, tā mono kaut kāda. Un tā, viņa tiek piedzīts ar šito siksnu. Un tā siksna bija pārrauta, viņa vaļājās tur lejā. Tad viņa tādu nopirka. Es viņu tādu nopirku, jau zināju, nu, ka jā, viņam neiet. Jā, man pateica, godīgi, jā, viņš tur neiet un nav. Uzmanīgi šeit viņu attaisīja, paskatījās, nekas pat nebija jāizvieto. Bet vienkārši... Nu, jāmāk, kas saka, sataisīt, vienmēr dabūt lētāk. Bet tas motors tam Alfām nāca tāds kaut kāds V8? Tas, nu, tas ir kāds... tikai šim auto. Tu viņš nav citam... paņemt no citiem? Nē, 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 nē. Jāsargā, ujujuj. Nu, priekš šī principā var dabūt detaļas restaurācijā. Jā? Visas blīvas var dabūt, virzuļus var dabūt, glāzes arī var dabūt. Visi vārsti, visi, principā viņš ir iespējams restaurēt, bet nu V8 tas nav tik vienkārši, protams. Cimperlīgs. Un tu būtībā, ja tu esi tik daudz pūļu ieguldījis, lai dabūtu, lai to salikt, nu ar šito gāzi tev nu, tā ikdienā nevar. Nē, nu, bišķi jāpietaupē, ne? Nē, nu, viņš pagaidām, kamēr viņš vēl nav pārkrāsots, vēl var izbraukt. Jā, nav žēl, bet būtībā vajadzētu viņu. Pēc tam viņa... būs jau žēl, jā. Nu nesalauz, es gribētu, lai viņi, kā saka, paliek vēl. Nē, nē, viņš trasē netiek līdz. Jā, ir tāda retro gāžuma autiņa, tas šis nav tas. Nē, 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 nē. Šis ir vienkārši izbaudīt braucienu. Ļoti labi.